Pagājušajā nedēļā es biju Dubajā pie Tomasa Kralova, lai 3 dienas ar viņu tusētu, mācītos un apgūtu visādas lietas. Un tur bija daudz dažādu vēl cilvēki ar 20 plus miljonu sekotājiem, vai arī cilvēki, kas pirms 9 gadiem investēja Bitcoinā, kad viņš maksāja 1 dolāru. Un tagad šajā video es tev dalīšos principā ar saviem pierakstiem, kā jūs redzat šeit, ko es iemācījos, ko es uzzināju un pāris lietas, man bija kaut kas ļoti jauns un es ceru arī tev šajā video tas palīdzēs, patiks un šis dokuments ir pieejams zem šī video. Tā kā, ja tu vēlēši dokumentu, droši ķeries klāt, ņem viņu, izmanto. Ok, tātad, jā, tie, kas nezinu, Tomas Kralovs, jūs varat droši viņu ieguglēt, apstīties, kas viņš tāds ir. Viņš ir itīgs stilīgs džeks, viņam tur 700 tūkstoši plus sekotāji. Viņš dara visādas crazy lietas, braukā ar itīgi krutām mašīnām, visu kaut kādas lietas. Un viņš tiešām gudrs džeks, un man viņš vismā ļoti patika. Un tagad ķeramies klāt. Pirmais spīkeris bija Anārs, kas izskatās šitāds puisis. Tā, es ceru, ka jūs redzat. Tā, reka, viņam šitāds te ir Instagrams. Un viņam ir arī TikTokā kaut 18 miljonu sekotāju. Nu, ļoti daudz. Un viņš bija viens no viesu runātājiem, kurš gadu laikā ir dabūjis tos followers. Vienkārši gadu laikā. Ja? Tā kā ļoti ātri, līdz 20 miljonu sekotājiem. Un viņa mērķis ir 500 miljonu sekotāju. Un tagad ķeramies klāt manām piezīmēm. Un vienkārši ejam visam cauri. Un es iešu diezgan ātri cauri, jo te ir diezgan daudz. Tāpēc tu droši var to dokumentu atvērt, jau iet cauri un redzēt savus piezīmes. Tātad pirmā lieta, ko es no Anāra iemācījos, viņš bija pirmais viesu runātājs, ir sapņo un plāno lielākus mērķus. Ja tavs mērķis ir 100 tūkstoši sekotāji, uzliec mērķi miljonu sekotāji. Vienkārši, viņš tā, es pilnīgi piekrītu, viņš liec lielākus mērķus, esi ambiciozāks. Ja, tad nākušais, planēta mums ir viena, bet katrs no mums dzīvo savādāk. Dēļ mūsu iekšējās pasaules un dēļ mūsu, kā mēs uztveram ārējo pasauli. Ja? Un tad cilvēki sastāv no elementiem, enerģijas un ķermeņa. Un mūsu dzīvē mēs visi, zini, ko daram? Mēs visi sakojam līdzi savām, tā kā. Mums dzīve visu laiku sastāv no tā, kad mēs meklējam un ķeram mūsu nākošo vēlmi, mērķi, un tā ir visu laiku visiem cilvēkiem. Vienmēr, tev gan izvienmēr kaut kas ir, ko tu gribi, kas tev vēl nav, un kam tu tiecies pakaļ, un tāpēc mēs kaut ko daram, attīstamies, un viss kaut kas notiek, ja? Un tad atkal, vienīga atšķirība starp cilvēkiem, kam ir miljards, un kam ir nulle, vai arī kam ir mīnus 100, vai mīnus 100 tūkstoši, ir atšķirība starp viņu zināšanām, un ko viņi zina. Un zino, atkarībā no tā, ko tu zini, tas noteiks to, kā tu dzīvo. Kā tu dzīvo. Un ja tu tici, ka lietas ir, un bieži vien, resi, šis bija vairāk tā, ka bieži vien mums ir ticība, ka mēs kaut ko zinām, un īstenībā tas mūs kavē no progresa, jo mēs nespējam mainīties, vai mēs nespējam redzēt citu veidu, kā darīt lietas. Un tā, un cilvēki dara lietas tā, kā viņi zina, kā viņi darīja viņas iepriekš. Tas ir labs piemērs, ka, piemēram, tev māma, nezinu, taisa zupu vienā veidā, un viņa slēgt taisīs to zupu tādā veidā, un prasa, a, kāpēc tu taisa zupu tieši tā, un viņa teiks, ka mana māma, vecmāmiņa tā mācīja taisīt zupu, un tad ir atkal, bieži vien arī es kaut ko darot, slēgt daru visu, bet, iespējams, līdzīgi, tāpat kā iepriekš, jo es tās pieredzes, tas laik, mans ieradums. Un tad mēģināt vajadzētu censties pamainīt lietas, kā, piemēram, tu nāc uz darbu pa vienu ceļu, kādu reizi pamaini citu ceļu, aizie pa citu vienu. Vienkārši tas ir tāds viens praktisks piemērs, vai ne? Nākša lieta, esi vienkārši pazemīgs, jautā pēc palīdzības, tā tu vienkārši augsi ātrāk. Un tad šis bija baigi labs, šis man baigi patika. Viņš teica tā, restīvi, piemēram, tev tā ir net worth, tur ir, piemēram, 10 tūkstoši. Un mēs skatāmies uz cilvēkiem uz augšu, kam ir, piemēram, miljards. Un mēs skatāmies uz leju, tiem, kas ir, piemēram, nabagi un ubagi, dzīvo uz ielas. Un ko viņš ieteica darīt, ir ar visiem šiem cilvēkiem skatīties uz vienā līmenī. Jo mēs visi esam vienkārši cilvēki. Nav svarīgi, kādam varbūt ir miljards vai nav miljards, mēs esam vienkārši cilvēki. Un tas neko nemaina, tāpēc, ka ik viens cilvēks var būt tāds, kāds viņš vēlās būt. Un nauda ir vienkārši abstrakts elements, ko mēs redzam, jūtam un uztveram kaut kādā veidā. Protams, man arī, satiekot cilvēku, kas brauc ar, un citas pabraukāja Bentley, satiekot cilvēkam ir Bentleys,
ir savādāka reakcija pret viņu, jo man šī materiālā pasaule ir svarīga, jo man viņa ir svarīga, manā prātā. Bet ir cilvēki, kuriem varbūt tas vispār nav svarīgi. Un atkal tā doma, ko viņš gribēja pateikt, ir vienkārši katru cilvēku, ko tu tiecies, es uz tā paša līmeņa. Tā kā nekad neskaties viņu uz augšu vai uz leju, vienkārši es uz tā paša līmeņa. Okay? Un vēl viena lieta, šis bija baila labs un patika. Tev ir mērķis, man ir mērķis, man piemēram mērķis ir 100 miljonu gadā apgrozījums uzņēmumā, ja? Tas ir mans mērķis. Un ir, ziniet ko, ir miljards veidi, kā viņi sasniegt. Miljards! Tā kā arī tik daudz veidi, tā kā arī tik daudz veidi. Piemēram, ja tu gribi nopelnīt 10 štuks mēnesī, nu ir tā kā miljardiem veidu, kā tu izdarīt. Miljardiem veidu, kā tu izdarīt, ja? Protams, varbūt pārspīlē, bet nu ir ļoti daudz veidi, ja, tur varētu izdomāt. Un tad ir tādi veidi, kas ir grūtāki, un ir tādi veidi, kas ir vieglāki. Un tad atkal, tu var uzdot sev jautājumu, vai es izvēlos, kādu ceļu es gribu izvēlēties, to grūto vai to vieglo. Jo jebkuru mērķi var sasniegt viegli, un jebkuru mērķi var sasniegt grūti. Un tas ir tāds interesants doma, ne? Un mēs, tu, es, cilvēki, mēs esam radīti un veidojamies no mūsu lēmumiem un no mūsu momentiem, kas mums dzīvē notiek. Un tā kā, kas ir notikuši, ko ir notikumi, dzīves pieredzes, tas veido mūsu, kādi mēs esam. Un tad šeit bija laba piezīme. Nē, esi pārāk pieķēries pagātnes momentiem, jo bieži vien tie tevi aptur no tā, kas tev ir jādara. Nu, restīvi, pagātnes momenti, es neesmu labs, pie manā gadījumā. Es nemāku lasīt, piemēram, tur slikti lasu, un tad es tagad, tikai dēļ tā, es tagad neļaušos, netaisīšu šo video, jo te man arī jālasa no kaut dokumenta, un jāstāsta ar kameru, ar tevi, un tad es to neļaušos tikai tāpēc, ka bērnībā man tur pamatskolā, skolā bija baila lasīt, jo es sūdīgi lasīju, tiešām es lasīju sūdīgi, tas nav tā kā joks, tā kā reāli lasīju sūdīgi, un dēļ tā es arī neko nedarīšu, ja? Tā kā ne tā. Un atcerieši, šis arī bija labs. Katru dienu tu pamodies kā balta lapa. Viss tavu pagādnes, varbūt veiksmes izgāšanās, viņas nav. Tu esi balta lapa. Un tagad tu esi balta lapa tāpat kā bērns, jo bērni, te bija tā doma, viņš vairāk stāstīja par bērniem, ka bērni uzdrošinās dara, viņi nebaidās, viņi grib šito, šitā, tur pakožļāt, pelīt, šis nav ēdams. Nu, viņi tikai nebaidās. Un tā doma bija tāda, ka mēs, kad pieaugam, mums ir tur 20, 30, 40, 50 gadi, mēs esam kaut kādā ieciklējušies, kādi mēs esam. Tā doma bija pamosties no rīta, piemēram, sim rītā, vai arī šodien, ja tu skaties no rīta. Nu, esi kā balta laba, esi kā balta laba. Tad nākšais, atrodi prieku laimi katrā momentā. Ja? Katrā momentā. Dzīvo un operē no šī brīža, kad tu esi tagad. Atceries to, ka trīs svarīgās lietas ir mīlestība, laime un pateicība. Un tā ir visos mums iekšā. Un atkal, šis bija bailās. Šito pateicis man viens cits džeks, kas tagad uztaisīs ir software kompānija, tā kā programmatūras kompānija, kuriem jau ir 50 miljonu vērtība, 3 gadu laikā, kas saucas A-list. Tas bija tagad viens no viesiem. Un man ļoti patīk, kā viņš teica. Tā doma bija tāda, ja es salīdzinu sevi ar citiem cilvēkiem, kam ir, piemēram, vairāk naudu, vairāk panākumu biznesā, es vienmēr jūtīšos slikti. Bet, ja es salīdzinu sevi ar vakardienas sevi vai arī pagājušā gada sevi, tur es varu redzēt laimi, tur es varu redzēt progresu, ja tas tā ir, nu cerams, ka tas tā ir, tā vismaz vajadzētu būt, un tad tu vari būt laimīgs un progresēt vieglāk, jo tu salīdzini sevi ar vakardienas sevi, nevis ar cilvēkiem, kam ir vienkārši tur miljardi jau tagad, ja? Tas ir baigi labs vingrinājums, kā domāt. Dzīvo dzīvi kā bērns, bez nekādiem limitācijām, tad iesim uz priekšu. Tad viņam bija baigi labs, viņš tā ļoti labi, tas Anārs stāstīja par pateicību, un viņš tā kā salīdzināja, nu tā kā, ot pasties šito te, tu cik kafija, no kofīna, ja? Tā kā reklāma kofīnam. Un tā kā, iedomājies, kā viņi radās? Pupiņas, Argentīnā vai kaut kur vēl tika radītas, tad tika iepakotas, tad atsūtīja uz Latviju, Latvijā kaut kāds džekiņš uztaisīja kofīnu, ritīja kruts biznes, un tad viņš vēl organisko šito uztaisīja, kāds cits to uztaisīja, un viņš visu sagatavoja, un vēl bija barista, kas tā kā uztaisīja priekš maniem garšīgu kafiju, vēl šis vāciņš, kas ir laikam organiskais vai kaut kāds tāds, un es taisu varu padzēt. Iedomājies? Nu, nereāli, kā tas radās. Iedomājieties, kā tas radās. Un viņš teica, redzi pateicību visā šajās lietās, jo vismā... Iedomājies, ir daudzām lietām jānotiek, lai tu teikt, es varētu dzert to kafiju. Tas nav tā vienkārši, tā. Tas nav tā, ok? Tas nav tā. Jo vairāk tev būs šī pateicība, jo vienkārši tu būs gatavāks vairāk darīt. Tas bija
tā kā tāds viņu komentārs. Es nezinu, vai tā vienmēr ir taisnība, zin kā. Es zinu, ir daudz tādus ļoti pateicīgus cilvēkus, bet viņi neko nedara, bet nu šitos tas vienkārši tas piezīme. Un tas šis bija nāvīgais jautājums. Šis bija nāvīgais jautājums. Bai labais. Ko tu izvēlētos? Ja tev ir sapņi, piemēram, tev ir sapnis tur, tu gribi, nezinu, 1000 kvadrātmetru māju, vai arī tu gribi Bentley jaunāko tur, 250 tūkstoši, ja? Vai tur Rolls-Royce. Ko tu izvēlētos? Tu Rolls-Royce vai arī pamosies rītā? Ko tu izvēlētos? Nu, tu nevar abus. Vai nu tu izvēlēsi Rolls-Royce šodien un rītā nepamodies, vai arī tu gribi izvēlēties pamosies rītā? Ko tu izvēlētos? Es esmu pārliecināts, ka jūs visi atbildēsiet pamosties rītā. Un tad atceries, šis bija tik labs, tad tev vissvarīgākā lieta dzīvē jau tagad ir, un tu viņu katru dienu dabū un saņem. Un tad atceries, ka dzīvība mums ir numur viens, un viss, kas nāk papildus, tur ēdiens, dzērieni, draugi, piedzīvojumi, mantas, mašīnas, tas viss nāk kā bonus. Un šis bija labs, man ļoti patika šis te. Ļoti patika šitā te, šis jautājums, ļoti labi patika. Tas tāds ļoti labs. Tad ejam spriekšu. Es tā īsti pat nestāstīšu, bet, nu, restīvi, tā doma bija tāda, kas tev vairāk dod enerģiju, jo pirmā fāze ir mīlestība, laime un pateicība, otrā fāze ir tā, ka tev šīs lietas ir, tad tev ir enerģija, un enerģija tev atkal ir jāsaprot, ka enerģija rada lietas, un kas padomā sev, kas tev ņem nost enerģiju un kas tev dod enerģiju, vai ne tev kofija dod enerģiju, vai ne nost, un, piemēram, tā ir lieta, ko es cīnos, piemēram, es īstumā, nu, tā kā plānoju atmest vispār dzert kafiju, jo man liekas, ka viņa man varbūt pat nedod tā enerģija, kā man liekas. Nu jā, es vēl domāju par to. Cilvēki, kādi darbi, kādi uzdevumi tev ņem nost enerģiju. Un viss šajā pasaulē ir būvēts priekš mums. Piedzīvojumi, cilvēki, lietas, momenti, notikumi. Un tēmas priekš. Jā, nu šis arī bija tāds labs. Restīvi, tici tam un apzinies to, ka tava mērķi jau tev ir šeit, viņi jau tev ir, un tādā veidā tev viņi ātrāk piepildīsies, es tevi apzinies, ka tev jau viņš ir šeit, ka tavs mērķis jau ir, viņš jau ir, dzīvo tā, ka jau ir, tā kā dzīvo jau savā nākotnes tu, jo pēc laika tā vienkārši būs, jo realitāte sakatīs ar tā iekšējo ticību, un tā doma ir tāda, tev vajag, nu tā kā ticēt vienāk iespēju priekšu, un šis bija labs piemērs par TikToku, kā viņš stāstīja Nars. Restīvi, tas TikToks ir kā instruments, lai sasniegt vairāk cilvēks. Un, nu, piemēram, vai arī kļūt tur slavanam, ja kāds grib kļūt slavans. Un tad apsties, kā tu skaties uz šo lietu? Piemēram, ir cilvēki, kas skarās TikToku kā vienkārši platformu, kur, nezinu, parēkt un pasīties kaķu video vai suņu video vai vienkārši parēkt pa kaut ko. Un ir cilvēki, kas redz TikToku kā super instrumentu, kā sasniegt miljoniem cilvēku, vai ne? Un lai un šiem cilvēkiem palīdzēt, un šiem cilvēkiem pārdot savu pakalpojumu vai produktu, un redzi, kā cilvēks skarās šiem lietām. Un abiem diviem šiem cilvēkiem būs dažādas izpratnes, kas ir TikToks, piemēram. Ja? Piemēram. Vai arī YouTube, kas ir. Vai arī, kas ir e-pasta marketings. Vai arī, kas ir, piemēram, viens redz e-pastu atnāk, tas ir spams, viens redz e-pastu kā iespēju atgādināt par sevi, palielināt uzņēmumu apgrozījumu, iegūt vairāk pēļņu, vairāk klientus. Redzat domu? Baigi interesanti, vai ne? Kā tas redz lietu savādāk? Un tad nākošais. Un šis man baigi patika. Tāpēc arī tāds, es cenšos dot vairāk šo lietu, jo tu esi arī mācījos šo, ne? Kā tu dari lietas, tavs nodoms ir ļoti būtisks. Un visu atšķirību rada tavs nodoms. Un man patika ļoti šitādu domu viņa. Nu, restīt, tagad tas Anārs filmē video, viņa doma ir tāda. Šo video redzēs miljonus cilvēku, 100 miljonus cilvēku. Un tad viņš viņu filmē. Ar tādu enerģiju, jo cilvēki jūt enerģiju. Un es uzreiz sev domāju, kad, piemēram, es tādēļ taisu mūsu programmu, es pārfilmēju visu mūsu kursu, visu mūsu apmācības, kas ir mūsu, nu, tā kā klientiem, kas pievienojas mūsu programmās. Restīvi, es viņu taisu tagad ar domu tādu, ka 10 miljonu cilvēku redzēs, mācīsies un izmainīs dzīves dēļ tās informācijas, ko es viņiem taisu un gatavoju. Un tad, ja tu domāsi, ka tikai 100 cilvēku redzēs tavus video vai tavu informāciju, tad visticamāk 100 vai pat mazāk cilvēku redzēs to. Jo tu tas mērķis vai tas nodoms ir ļoti būtisks, ok? Jā, nu tā kā tic, ka taviem video būs vienkārši 1 miljons plus skatījumi. Tā. Nu jā, par heiteriem sociālā medijos, viņš baigi labi viņš teica, ka heiteru komentāri atspogļo viņu realitāti, nevis tavu.
Respektīvi, kad cilvēki raksta tev komentārus, tas neatspoguļojās uz to, kāds tu esi, bet tas atspoguļos uz to, kādi viņi ir. Un tas, ko vajag darīt ar tiem heiteriem, bet, protams, tas grūti, man nepatīk, arī katru reizi, kad es ieraugu viņus, man tāds, nezinu, gribas uzšaut. Sūtu vienkārši mīlestību un neļauj, lai tas tev ietekmē, ok? Un tad šitas bija labs arī, kas man vienmēr jāizdomā vēl skaidrāk. Esi skaidrs un apzinies čotka, čista, ko tu gribi. Tā kā, tā kā ļoti detalizēti jau tev precīzāk, ar jūtām, ar lietām, kā tu tur nokļūsi datumziņā. Nu, tā kā, jo precīzāk, jo labāk tas, ko tu vēlies, ok? Un šis bija labs. Mēs varam... mēs varam izlemt, kā mēs sasniegsim savu mērķi. Un pie mans piemērs bija tāds, kad man bija divi tā kā pakalpojumi. Viens bija sistematizācijas servis, un viens ir klientpiesaistes fabrika piem Latvijā, kas ir vairāk konsultīvs produkts, un šis bija vairāk tā kā aģentūras produkts. Un es izvēlējos šito te aģentūras produktu laist vaļā. Un tikai fokusēties uz šo. Jo es zināju, kā es gribu strādāt, un es zināju, ar kādiem klientiem es gribu. Un es zināju, kā es gribu palīdzēt. Un tad es arī, piemēram, šādā veidā es cenšos sasniegt savu mēķi vieglāk, jo manuprāt, es tā varēšu pirmā kārtā palīdzēt saviem klientiem vairāk, un otrām kārtām es varēšu to izdarīt vieglāk. Un tad vēl man patika, Tomasam bija sieva arī pasākumā, Sofija, un man patika, kad, restīvi, Tomas stāstīja, ka viņam sieva no rītiem saka, hei, jo tu pamodies kā miljardieris, un tas tās likās labs. Tā kā es savai sievai arī gitēju, tur teikšu, vai cilvēr tā saka. un arī nāks, lai jebkāds, kas tev notiek, kāds tev haters, vai arī piemēram manā gadījumā uzradās Instagramā arī tik daudz šitie te... Kā viņas sauc? Šitie... Nu, kas spamo fake konti, fake konti, kas pārdo kripto vai investīcijas. Nu, tā kā es tāds, tas tā kā sūdīgi, vai es tāds, tas notiek priekš manīm, tas tā kā man palīdzēs. Nevis man kaut ko tur čakarēs prāts, bet tas man palīdzēs. Ja? Un ja tu uzskatīsi, ka lietas ir grūtas, viņas būs grūtas, ja tu uzskatīsi, ka lietas ir vieglas, viņas arī būs vieglas. Un nekad nesaka šādas lietas, ka tas ir neiespējami, vai tas, nu, tā kā... Jā, nekad nesaka pārsaka lietas ir neiespējams, tāpēc, ka ziniet ko, tas ticamāk nav neiespējams, tas ticamāk ir ļoti iespējams, ok? Un pagātne nevar diktēt, kā būs nākotnē vai šobrīd. Un ir īpaši emocijas. Un tici sevi 1000% savās spējās strādā pie tā pašu katru dienu, restīvi strādā pie tām savām ticībām, pie tā, kāds tu esi, un apzinies, ka katram no mums ir arī sliktas dienas. Tā kā ne visas dienas ir labas, vai ne? Ne visas dienas ir labas. Un arī man ir sliktas dienas, un arī tev ir sliktas dienas, tici, un arī visiem ir sliktas dienas. Bet visiem ir daudz labas dienas. Un vienīgā liekas tev var apturēt, daudz mēģu sasniegšana ir nāve. Nu tas arī. Tas bija no anāra viss. Okay. Tagad mēs ejam tālāk. Jā, te diezgan daudz vēl. Nu, nav, izmāt, tu jau arī beigsies. Es tad iziešu sauri, viņš varbūt ātrāk. Tad bija vairāk Tomas stāstīja, un tad, kas man no viņa paliek atmiņā visvairāk, ir centies darīt vienmēr vislabāko. Tad interesants fakts, ko viņš bija sagatavojis, bija tāds, ka vislielākā daļa miljardieri kļūst kā miljardieri pārvaldot aktīvus. Respektīvi kā hedge fundi, real estate un viss kaut kas tāds. Tas man likās interesanti. Tā es šeit no Forbes paņēmu, jūs varat apstīties no kādām industrijām, cik procentuāli ir miljardieri, un viss top industrija ir finanses un investīcijas, kas ir Warren's Buffett, Charlie Mungers vai Blackstone vai BlackRock, šitie te visi, fashion, retail, tas ir Louis Vuitton, viši tas te, tad tie džeki visi ir miljardieri, vai arī Zara, visi tie. Un nekas jūs redzēt, kā ap tām nodaļām sadalās, ne? Kas ir vispopulārākie. Un tajā nodaļā, kur es esmu šobrīd, kas ir, man liekas, šireiz vairāk, tur ir vismazāk. Man liekas, vismazāk. Ok? Tad, jā, skaties TikTok, lai dabūtu idejas, jo es viena no lietām, ko es gribēju no Tomas iemācīties, bija, kā dabūt vairāk sekotājs, vairāk skatījumus, vairāk uzmanības. Un, jā, viņš teica, ka viņš arī skarās TikTokā, lai dabūtu idejas. Un pats interesantākais, respektīvi, ko es gribēju parādīt, respektīvi, tas varētu būt interesanti visiem, viņa video, un šitie te visi, tiek taisīt ar telefonu. Un es satiktu to viņa puisi, kas taistos video, un tas ir ar telefonu. Un tas man likās interesanti. Tagad tas viss ir ar telefonu. Man likās tā kā, jo man likās ir tāds productions, bet lielākā daļa tie video ir ar telefonu. Un kas man uzreiz tāds, mēs arī tā taisīsim, bišķi vienkāršāk ar telefonu. Bet nu kas ir svarīgi, ko es sapratu no viņa, kad ir baigi būtiski, kad ir tā enerģija, ir jautri, ir interesanti, ir labi tāds, ot, actions baigais, un tas ir svarīgi.
un tas ir svarīgi. Nu, tā kā tas ir tas, ko es centīšos arī vairāk darīt, lai nu, vairāk uzmanību dabūtu. Tā, ejams priekšu. Tad nākošais. Tomasam bija tāda ticība, ka ja šobrīd, piemēram, tur nezinu, miljons dolāri, tad tu esi tur top 1 bagātajie cilvēki pasaulē. Īsmā noteikti jau ka mazāk, ko 250 plus 1000 gadā, tu esi jau top 1% pasaulē. Un viņš tic, ka nākotnē varētu būt tā, ka tev viens bitcoins pieder, tad tu esi top 1%. Ja tev, ja tev pieder 2 bitcoins, tad tu esi jau tur 0,5% pasaulē. Tā kā tur nereāli, tur tu esi, ja? Jo viņš tajā bitcoinā un visos tajās lielās baigi tic, un es to vispār tā, nu, es to tā nesinu, nesaprotu varbūt tik labi, bet, bet jā, tā ir. Un šis bija mana apziņa, mana sapratne, ka, ja tev ir kaut kādi cilvēki, ar kuriem tu strādā, kuriem jums ir darba attiecības, vienmēr, lai jums ir skaidri aprakstīts, kas tiek darīts, cik daudz tiek darīts un kāda ir samaksa. Jo tajā pasākumā man būdams, man tur uzplaldēja pāris lietas, kas man tā kā nebija acīm redzot sakārtotas. Un tad šitas bija tāds. Un ja tev ir sajūta, ka kaut ko mēs neesam izrunājuši ar mani, to cilvēku, ko es strādāju, tad uzreiz pēc iespējas ātrāk izrunā visu. Ja? Un tad šeit būs pāris lietas, jo otrajā dienā vismaz daudz bija sarunas par to, kā pieņem darbā cilvēkus, kā viņus intervēt. Un šeit es tev padalīšos ar pāris lietām, kas man likās baigi foršas no viņa, kas arī varētu tev palīdzēt, ja tu pieņem cilvēkus, tu plāno pieņemt cilvēkus. Šie jautājumi bija diezgan tādi labi, man ļoti patika, jo man iepriekš bija tie jautājumi tādi vispusīgi, ar šeit viņš parādīja kaut kādu veidu, kā padziļinātāk pajautāt intervējumam cilvēkam, kā viņš reāli domā, ko viņš domā un kā viņš domā. Un es tā, ejams priekš, enerģija komandā ir vissvarīgākā lieta. Lai uzbūvētu miljārdu biznesu, tev vajag top 10 cilvēks biznesā. Tas ir tas arī, ko Steve Jobs ir teicis, ko mēs arī skatījāmies pāris video no Steve Jobsa. Tev vajag līderus, tev vajag cilvēks, kas spēj izdarīt lietas. Un cilvēkam ir tāds, kā nu, tas vārds, ko viņš teica, bija breakthrough precedent. Kas nozīmē cilvēki, kas ir spējuši pārvarēt sevi, kaut ko sasniegt, kas ir ievērojams. Piemēram, mūsu maratonu. Vai arī, piemēram, uzbūvēt aplikāciju, vai arī, piemēram, tur uzrakstīt rakstus, kurus tur miljoniem skatījumu, vai ne, vai uztaisīt video tur internetā, kuriem ir 10 miljonu skatījumu. Kaut kas tāds, ja, tas ir būtiski. Un kā pieņemt cilvēkus, respektīvi tās foršās lietas, kas man patika, ātrais veids, kā pārbaudīt rezumē, vai cilvēks ir strādājis vismaz minimums 3 gadus vienā uzņēmumā, vai arī ir nav tā, ka lēkā visu laiku, tas ir svarīgi, ko viņš ieteica. Vai cilvēks iepriekšējā darbā vietā ir audzis, dabūjis darba paaugstinājumus, un vai iepriekšējā darba vietā viņam ir bijusi stipra kompānija, vai tā ir bijusi zināma kompānija, okay? Un tad var pārbaudīt ātri rezumē. Pirmais jautājums, kas man patīk, ko viņš teica, ka šito es jau mēģinās ar citu pagājušajās intervijās mūsu, ir pēc kādiem mērījumiem, tiem es jautāšu, tad iekos tur interviju, restīvi iepriekšējais bija mārķiņu speciālists, pirms tur kādā uzņēmā, pēc kādiem kritērijiem tu novērtēji savu sniegumu iepriekšējā darba vietā? Vai pēc kādiem rādītājiem tu novērtēji savu sniegumu darba vietā iepriekšējā? Un var klausīties, kā cilvēks atbild, vai ne? Tad kāda tipa persons ir problēma persons, ir sūdzētāji, un tad ir risinājumi meklētāji. Un skaties cilvēks, kas ir vinnētāji vai lūzeri, tad kā viņi runā, kā viņi izturās, un ja kaut kas no viņiem ir tāds tā kā galīgi off, labāk nepieņem viņu darbā. Vai šis cilvēks ir risinājumi meklētājs vai problēma meklētājs, kā šis cilvēks izturējas intervijas laikā, un jautājums tāds foršs, ko tu var uzdot sev, vai tu spargi pieņemtu cilvēku, vai tu varētu ar šo cilvēku strādāt piem 15 gadus? Piem tur ir niks, jā, tur vēl viens niks, es ar viņu varētu. Viņš teica, maini, es ar viņu varētu, es uzdot šo jautājumu, es ar viņu varētu, toči. Tā kā, ok, tas tā interesanti. Tā, pastāsts man par lielākajiem sasniegumiem pagājušajā darbā, kas ir tavs elks, kam tu seko līdzi savā industrijā, kāpēc? Kāpēc, vai, nu, tā kā, kas viņš tāds ir, kāpēc tu esi interesēts viņā, kur un kā tu sako viņiem, un kas ir pēdējais, ko tu esi iemācījies no sava alka. Šis bija arī labs, man ļoti patika šis ir. Jo pareizi es pajautāju, kas ir tava iedvesma, un tu posaki Warren Buffett, vai tur, nu, pieņemsim, Wolf of Wall Street, Grant Cardone, un tad es tāds, un tad beidzās tā saruna. Bet šitie jautājumi tā padziļinātāk pajautāk, man liekas baigi labi. Tā, visādi vēl jautājumi, tad neiešu cauri, man liekas, nav tik būtiski. Un ja tev ir kolēģi, tad ir forši, ka tev ir tikšanās viņiem. Un tad man patika šitā te pieeja, kas ir saucās sandviča tehnika. Kas, piemēram,
Nu, ja kaut ko kolēģis labi izdarījis, un kaut ko arī slikti, ja? Nu, tad, piemēram, sandwich tehnika ir, lai tu pasaki no sākuma kaut ko labi, kas bija tiks izdarījis labs, un tad tu pasaki, kur ir tā problēma, ko vajag uzlabot, kas ir tas growth point, un tad tu beidz atkal ar kaut kādu uzslavu. Nu, piemēram, kā tu runā ar cilvēku. Tā, un tad trešā diena bija par mindsetu, kas bija reāli foršas lietas, tu ir parādījis, ko viņš arī iedeva man un sagatavoja, un tad būs pāris labas lietas ritīgi. Tad, kad tu jūties labi, ir lielāka iespēja, ka tu darīsi produktīvas lietas. Un ko tas nozīmē justies labi? Tas nozīmē justies labi, piemēram, tur alkoholu nelietot, nesmēķēt, tur neēst sūdīgu ēdienu, un man likās ļoti iedvesmojoši, ka, piemēram, šis Tomas Krelos, viņš nav alkoholu lietojis jau tur cik tos entos gadus, un tas man likās iedvesmojoši. Un arī nelieto kafiju, kas man arī likās iedvesmojoši, un tā kā šis man ļoti palika atmiņā kristīvi. Kā tu jūties ļoti ietekmē? Piemēram, šodien arī, tā kā tu jūti, es piemēram, viņš varbūt tagad nemaz tik labi īsmā nejūtos, jo vakar es iedzēju nedaudz viskī. Jā, tāpēc arī, redziet, es jūtu, un es tā kā, zin kā, apzinos šo, bet nu labi, es to laboju, mainos, cenšos mainīties arvien vairāk, vai ne? Un, ok, ejams priekš. Jo labāk tev enerģija būs, jo kā tu jūties, rāda tev enerģija, jo labāk enerģija būs, jo būs labāk video, labāk šorti, un labāk tu izturīsies pret savu komandu. Un tad šis bija baigi labs. Ja tu esi dusmīgs, zinājāt to, ka asinis plūst prom no tavām smadzenēm, bet viņas plūst uz muskuļiem. Ja tu esi dusmīgs vai nobijies. Un, ko tas nozīmē, tu zaudē savu spēju pieņemt labākus lēmumus, restīvi savu kognitīvās spējas. Tad vēl mēs runājām, ka viņš ir ieteicis šo Wim Hofu, un izrādās, bija pārsteigts, jā, izrādās, ir jābrauc pie Wim Hofa reāli, nu, uz mājām, reāli ir jābrauc. Es jau apstījos, man goda vārds, es būtu braucis jau 20. maijā, bet problēma bija tāda, ka, kur man palika tie datumi, taču bija visur datumi, problēma bija tāda, ka mums ir, arī, ka ir tie datumi, te ir šitie datumi, bet bija arī klātiņi, kaut kur ir klātiņi, jūs varētu atrast, kur klātienē pie viņa, un problēma bija tāda, ka, resti man ir, es braukšu, bet šitajā datumā, kas ir šitais, es netiek, jo manas sievas tētim ir dzimšanas diena. Nekas. Es būtu braucis, šis ļoti labs. Divas dienas, kāpēc ne? Tas tā kā ritīgi forši, man liekas. Tā kā es iesakšu to arī apstīties. Ja kāds grib braukt jūnijā, padodiet man ziņu. Jo ir liela iespēja, ka es arī braukšu. Jā, ir liela iespēja, ka šito es braukšu. Liela iespēja. Jā, es gribu aizbraukt. Tā, un neuztraucies par to, ko tu neesi izdarījis pagātnē. Vairāk uztraucies par to, ko tu dari tagad. Baigi labs, vai ne? Jā, šis bija labs. Tad viņiem bija afirmācijas šitādas. Es viņus te nelasīšu, bet jūs varat vienkārši apstīties. Šitas ir afirmācijas, ko viņš pats lasījis regulāri. Tagad laikam netik bieži, bet nu arī palasu notiek kādu laiku. Un man likās baigi forši, tā kā paskatieties, ir interesanti, man liekas vērtīgi. Tad vēl viena lieta, kas man likās labi. Ja tev kādreiz ir kāds cilvēks, kas tev kaut ko uzspiež, ko tu negrib darīt, vienkārši viņi netiecies vairāk. Nu, tas ir tā, ka, piemēram, es izmācu šito reāli kļūdījies, nu, vai jūtis dzīvē. Nu, es, piemēram, aizēju uz kaut kādu pasākumu, un es tā kā negribu dzert, un negribu tādu alkoholu. Un tu man ir bijuši cilvēki, kas man tā kā spiež. Un tad es tā piedomāju, un es tos cilvēkus vairs negribu satikt. Nu, man arī, un es cenšos tā, ar nekad pats tā nedarīt. Nekad tā pats nedarīt. Nekad. Nekad neviem neko nespiest darīt. Nekad neuzspiest. Zini, tas tā kā nav right idea. Un tad bija šitāda hoponopo, kas ir havaiešu samieriešu piedošanas prakse, kas ir I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Es atvainojos, lūdzu piedod, paldies, es tev mīlu. Divuši tas tāds, nu tā tik tāds ideja. Uztais vision boardu, kas ir būtiski. Es arī uztaisīju savējo, paigi tādu saliku tā kā plānu, jo man viņi bija no 2021. gada, bet es biju tā kā atlaidz bišu to spiedienu. Varbūt, nē, es biju uztaisījis 22. gada sākumā, un tad es nebiju uztaisījis 23. gadā, un es šodien pārtaisīju, un izrādās no tā vision board, kas man bija 22. gadā, man daudz lietas man piepildījās, tas bija tā kā arī tik rūt. Un tad šogad es uztaisīju jaunu, ko es izdarīju pirms divām dienām, es viņu arī ierāmēju, uztaisīju foršu, un arī uzliku telefonu, tā kā, ne, es telefonu versiju parādīšu, ko čitā viņš. Bet viņš ir ierāmēts mājās, un tad tur salikts bildes, tā kā, what I want to do. Un tad šis bija pēdējais noslēgošā lieta. Iedomājies, lai tu skaitītu 1, 2, 3, 4, 5, 6, lai aizskaitītu līdz miljonam, tev vajadzēs 11 dienas. Lai aizskaitītu līdz miljardam,
tev vajadzēs 31 gadu. Un tas man likās. Ja? Tā kā, ok. Tā. Principā ceru, ka tev šis video patika. Būtu forši, ka tu man ierakstītu, varbūt lūdzu, ja tu vari komentāros, vai šis video tev patika, vai bija interesanti, vai tu vēlies vairāk šādus video, lai es arī zinu, ko tad filmēt, vai ne? Es jau te runāju kameru un niks domāju, ko es te traksēsu, vai ne? Tā kā es skatos tevi un runāju tevi. Tā kā ierakstu komentāros, ko domāju par šiem video, lai zinu, un stay sharp un tiekamies nākamajā video.